Papildspēles Jokers, pirmais cipars 6, otrais 1, trešais 4, ceturtais 9, piektais 8 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis 1. Papildspēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 6, 1, 4, 9, 8, 1. Kā nākamā šovakar Latloto 5 no 35 izloze. Tūdaļ noskaidrosim, kuri 5 skaitļi bija jāatzīmē, lai šovakar pretendētu uz Latloto 35474 eiro vērto uzkrājumu. Ja paveiksies arī ar jūsu kvītī norādīto papildu skaitli, tad pretendēsiet uz šī vakara lielo laimes 135474 eiro. Aiziet! Latloto pirmais skaitlis ir 14, otrais 21, trešais 27, ceturtais 8 un piektais 32. Šīs sestdienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 8, 14, 21, 27, 32 un papildu skaitlis 1. Bet, atzīmējot dalību papildspēlē Joker 7, jūs varat tikt pie laimes tiem līdz pat 750 000 eiro. Papildspēles Joker 7 pirmais cipars 6, otrais 7, trešais 7, ceturtais 0, piektais 9, sestais 5 un septītais 1. Papildspēlē Joker 7 laimējuši kupona numura cipari 677-0951. Un nu tūdaļ uzzināsim, kā šovakar veicies Latloto dalībniekiem. Par 5 atminētiem skaitļiem laimēs 35474 eiro. Te jūs uzmanībai Latloto izlozes rezultāti. Un Latloto 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi. Jau vairākas nedēļas aicinām jūs iesūtīt mums nelaimējušos sprinta biļešu komplekts ar 10 dažādiem attēliem šī vakara izlozē, jo šomēnes finišēs 18 gadus ilgusi sprinta papildspēle. Pašās raidījuma beigās atgādināšu par 31. Marta īpašo noslēdzošo sprinta papildspēli. Bet tagad noskaidrosim, kurš no šī vakara 367 iesūtītajiem komplektiem tiks pie 500 eiro vērtā laimesta. Un tātad laimīgais šovakar ir... Un pie 500 eiro tiek. Tā ir Laura Kostigova. Paldies par uzticību visiem sprinta loterijas dalībniekiem daudzo gadu garumā. Un kā pēdējā šovakar tiks izspēlēta Jokera laimes rata papildspēle, kurā iespējams laimēt naudas laimes no 500 līdz pat 15 000 eiro. Ja vēlaties piedalīties jau nākamās sestdienas izlozē, tad jums jāiesūt komplekts, kas sastāv no 3 nelaimējušā Moment Loterijas karnevāls biļetēm un vienas skaitļu izložu kvīts pēc jūsu izvēles Latloto 5 no 35, Kenom, Eurojackpot vai Viking Loto, kas iegādāt šajā vai iepriekšējā kalendārajā mēnesī un uz kuras ir atzīme par dalību papildspēlē Jokers. Vērtībai ar papildspēlu Jokers jābūt ne mazākai kā 3 eiro. Šodien esam saņēmuši 697 komplektus un laimīgais spēlētājs ir Vitālijs Nazārovs no Dundegas. Un tātad Vitālij laimes šovakar ir 700 eiro. Apsveicam! Pirms atvadāmies solītā informācija par īpašo sprinta noslēdzošo papildspēli. Ja jums joprojām ir aizķērušās nelaimējušas sprinta biļetes pat ar vienādiem attēliem un varat savā komplektu ar 5 šādām biļetēm, tad iesniedziet tos mums līdz 29. Marta 14.00 Meistari ielā 19. Jo 31. Martā tiks izlozēti 3 biļešu komplektu īpašnieki, kurš katrs saņems 500 eiro. Tas gan šovakar visus tikšanos jau trešdien Latvijas Loto izlozēs, lai jums jauks šis vakars. Atā!